Re, viss ēters ir te! Šorīt pilnas trīs diennaktis aprit sabiedrisko mediju un Ziedot LV rīkotajam ikgadējam labdarības maratonam dot 5, kurā iegūtie līdzekļi tiks izmantoti Latvijā esošo ukraiņu bēgļu bērnu pamatvajadzību nodrošināšanai. Trīs dienās ir savākts gandrīz 231 000 eiro, un maratons turpināsies līdz pat ceturtdienas vakaram, bet šorīt esam sazinājušies ar 5 LV ēter personību Martu Grigāli. Labrīt! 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 Labrīt, Marta. Kāda tev ir tā individuālā laika sajūta, ja tā varētu teikt? Trīs dienas studijā pagājušas, vai varbūt jau visi septiņas, vai varbūt nu pat tā kā esat tikai sākuši, kā mēs zinām, laiks stikla studijā dzīvojot un strādājot rit atšķirīgi? Godīgi sakot, ir tāda sajūta, ka mēs tikai nu pat kā esam sākuši. Bet viss jau ir kājām gaisā sagriezies, jo vienu dienu tu ej gulēt septiņos no rīta, vienu dienu tu celies septiņos no rīta. Bet ir ļoti interesanti, un laiks skrien ātri, un tajos brīžos, kad uznāk nogurums lielais, tad es cenšos sev atgādināt, ka beigās būs bēdīgi, ka tas viss ir beidzies, tāpēc nečīkstam un izbaudām katru dienu dot 5. Droši vien diezgan dinamiski viss jums arī rīta, ne tikai tās gulēšanas un celšanās mājiņas, bet mēs zinām, ka arī daudz viesi nāk uz studiju, daudz mūziķi, kas atbalsta šo te maratonu. Es zinu, ka katru gadu pirms maratona jau ir tāda liela diskusija par to, nu kuru tēmu tad izcelt kā to šī gada tēmu. Vai šajās dienās tev tā pārliecība par to, ka nu šai bija jābūt šī gada tēma, ir vēl vairāk nostiprinājusies? Jā, absolūti. Man šķiet, ka te nav vispār divu domu. Šis bija pareizais lēmums, un mēs tieši vakar arī ar manu kolēģi Linu Samsonovu runājām par to, ka citus gadus ir bijis vairāk tās pārliecināšanas un skaidrošanas gan citiem, gan sev savā starpā. Un šoreiz ir tāda sajūta, ka mēs vienkārši visi saprotam, mēs visi zinām, kāpēc mēs to darām, mēs visi esam vienoti šajā ticībā labā uzvarai, ticībā Ukrainas uzvarai, un esam visi gatavi atbalstīt Ukrainas kā nu vien varam. Skaidrs, ka jūs šajā tēmā, tāpat kā visā labdarības maratonā, peldat, esat iegājuši iekšā ar rokām, kājām, galvām. Cilvēkiem, kas fragmentāri pieslēdzas, varbūt īsumā izstāsti, kas ir jūsu programmas ētera, nu tas ritums, kā tas viss notiek, cik daudz jūs esat runājušies ar pašiem ukraiņu ģimenēm, varbūt arī mūziķi daudz ir bijuši kāda studijā, kas jau ir pagūts? Jā, mums katra labdarības maratona stunda, kura kopā ir 158, ir ļoti aizpildīta. Mēs katru stundu būtībā sazvināmies ar ziedotājiem, kas ir ļoti interesanti parunāt ar cilvēkiem, kuri vienkārši mūs atbalsta un kuri iesaistās. Un vienalga ar kādu summu, sākot no 5 eiro, ir atbalstījuši labdarības maratona dot 5. Visu laiku nāk mūziķi ciemos un priecē mūs ar brīnišķīgām dzīvajām uzstāšanām, un tas ir arī ļoti, ļoti īpaši, un kaut kas tāds, ko nemaz tik bieži negadās redzēt tādos apjomos. Un, protams, arī ar tēmu saistītie viesi, ka mums nāk ģimenes no Ukrainas, esam ar vairākām māmiņām runājuši un uzklausījuši stāstus par to, kāds ir bijis viņu ceļš uz šeieni, un viņas sēž tādas stipras un neraud un stāsta, kā viņas ar bērnu, piemēram, ar slimu bērnu, ir pārvarējuši šo ceļu. Un mēs, protams, te otrā pusē biedinām asaras un vienkārši sakām, ka nu, mēs neesam vispār nekādi varoņi, jūs esat īstie varoņi. Ja runājot par šo summu, 230 tūkstoši eiro, jau gandrīz 231 tūkstoši eiro, kā mēs zinām, tad vakara stundā šie skaitļi tiek paziņoti. Vai ir iespējams jau kaut kā noraksturot šo te atsaucību? Droši vien katru gadu tiek mērīts, nu, kā tur pirmajā dienā, kā otrajā dienā, un tad tā kulminācija noslēgumā. Bet kopumā, kā jūs teiktu, mēs zinām, šis ir krīzes gads, it kā cilvēkiem arī šeit Latvijā klājas iespējams grūtāk nekā iepriekšējos gados. Cik liela ir atsaucība un tā spēja vēl un atkal un joprojām ziedot Ukrainai? Godīgi sakot, pirmajā brīdī tas tiešām pat šķita pārsteidzoši, ka tā atsaucība ir tik liela, jo mēs arī bijām rēķinājušies ar to, ka cilvēkiem neiet viegli, ir ļoti augsta inflācija, ir ļoti lieli rēķini, bet tas, ka pirmajā dienā jau tika saziedots vairāk nekā pirmajā labdarības maratonā kopā, un tas, kā tā summa ir šobrīd, tas liecina par to, ka mēs esam gatavi tomēr kaut kā atrast
atrast vēl un varbūt no kaut kādām ikdienišķām lietām paši arī atteikties. Un ir ārkārtīgi aizkustinoši redzēt, ka, piemēram, arī atnāk kāds gados vecāks cilvēks, un tu redzi un diezgan stipri nojaut, ka varbūt tas, tie 5 eiro, ko viņš ieliek ziedojuma kastītē, tie viņam ir ļoti svarīgi. Bet tomēr viņš to izdara. Tā kā es tiešām gribu pateikt milzīgi paldies katram, jo katrs palīdz kā var un cik var. Un tas viss ir no svara, jo tiešām, kad mēs visi sadod, mums nav daudz, bet ja mēs katrs kaut ko, tad to visu saliekot kopā tiešām sanāk ļoti labi, tāpēc turpinām, mums vēl daudz vajag, mums vēl nepietiek. Nu ko, paldies, Mārta, es domāju, ka šodien noteikti arī būs, tā kā tu teici, x stunda no 158, ja, kopā, tā kā atceros, x stunda no maratona būs piesātināta ar gan sarunām, gan arī jaunām emocijām un jaunām motivācijām palīdzēt un ziedot. Paldies tev par šo sarunu un noteikti, paldies. Lai vēl izturību, daudz, veiksmi jums tālāk. Daudz izturības līdz ceturtdienas vakarā. Paldies, veiksmīgu saziņu. Jā.